Dienas otrajā pusē ārsti no Ukrainas Alīnu Čeru satiekam Kuldīgas slimnīcas iekšķīgo slimību nodaļā. Ja Ukrainā viņa bija liela privātā medicīnas centra galvenā ārste un ģimenes ārste, tad šeit jāatsāk pamazām. Pirmie mēnesi es strādāju tikai pensionāta, bet tagad es strādāju terapijā un es strādāju uzņemšanu nodaļu. Man ir 5-6 dežūra pa nakti un pa dienu. Kā tu jūtas? Alīna arī nokārtojas eksāmenu kardioloģijā. Individuālu pieņemšanu gan vēl viņa nevar veidot, jo jāuzlabo valodas prasmes. Pagaidām nokārtots pamatlīmenis. Alīna ir pateicīga, ka Latvijā ļauts strādāt medicīnas speciālistiem no Ukrainas. Viņa neslēpj, ka dienas ir aizņemtas un brīvā laika nav daudz. Viņa dzīvo Vārmē, tas ir 20 km braucienā no Kuldīgas. Man ir tēvs, man ir suns, man ir dārs, siltumnīca, stadiem. Eķi tamāti, gurķi, zemenes. Bet arbūzi neizauga? Nu, bija viens. Viens arbūzi? Viens, da. Es dzīvoju nu, dienu vidus Ukrainā, un tās bija daudz arbūzes, lieli hirsonskie arbūze, bet nu, tagad tam nav Hirsona, nav Mariupoļa. Mariupola atrodas okupētajā teritorijā. Es netaisos tur braukt. Arī sazināšanās ar Mariupolē palikušajiem tuviniekiem un draugiem kļūstot arvien grūtāk. Tie, kas dzīvo Mariupolē, daudz ir pielāgojušies, sākuši vairāk atbalstīt Krieviju. Es to neatbalstu, nesaprotu to, tāpēc pagaidām man ar viņiem nepavisam nav viegli. Mnie s nimi nesavsiem lihko. Alīnas rīts sāks ar iegriešanos slimnīcas pansionātā. Arī darba dienas beigās viņa te ir, lai pārbaudītu, vai nepieciešama kāda palīdzība. Bet pēc tam uz valodas nodarbību. Sākumā viņa mācījusies grupu kursos, pēc tam aizņemtības dēļ pašmācības ceļā. Bet nu pie skolotājs individuāli, jo tā vislabāk varot labot savus kļūdas. Un to nēsot mazums, smējas Alīna. Pildot uzdevums rakstiski, varot visus locījumus salikt pareizi. Bet līdz ko jārunā, tā katrs vārds dzīvojot savu dzīvi. Vladislavs tagad strādā IT speciālistiem. Nē, pagaidi, Vladislavs strādā pār IT speciālistu. Šobrīd Alīna gatavojas vidējā valodas prasmu līmeņa eksāmenam, bet viņas mērķis ir augstākais C2 līmenis, jo nu Latvija ir viņas mājas. Ieva Benefeldelands Peršavits, Skrundas televīzija.